Re, viss ēters ir te! Sankcijas pret Krieviju un Krievijas pilsoņiem ir instruments, uz kuru arvien tiek liktas lielas cerības, lai apturētu Krievijas uzsākto karu. Tāpēc Eiropas Savienības līderi pirmdien spriedīs par jaunām sankcijām pret mūsu kaimiņu valsti. Bet Latvijā, turpinot šķetināt Krievijas oligarhu saites ar Latvijas kompānijām, iestādes ar sankcionēto personu saistīto uzņēmumu sarakstā ievietojušas Itera Latvija, kam pieder 16% uzņēmumu Latvijas gāze akciju. Itera Latvija faktiski kontrolētājs esot Rosņefķa vadītājs Igors Sečins, kuram ir tuvas saites ar Putinu. Plašāk stāsta Māris Klūga. Uzņēmuma reģistrā Itera Latvija vadītājs un bijušais VDK darbinieks Juris Savickis norādīts arī kā uzņēmuma patiesais labuma guvējs. Tomēr Savicka kontrolē caur vairāk ārvalstīs reģistrētu uzņēmumu ķēdi ir mazākais no diviem Itera Latvija īpašniekiem. Pēc dziļākas analīzes uzņēmuma reģistrs pārliecinājies, ka lielākais īpašnieks ar 66% daļu Davonte Holding Limited pastarpināti pieder Krievijas kompānijai Rosneft, kuras vadītājs Igors Sečins jau kopš 28. Februāri ir Eiropas Savienības sankciju sarakstā. No reģistrētās informācijas to nevar redzēt, bet no papildus iegūtās informācijas mēs redzam šo te saistību un par to arī esam informējuši pārējos reģistrus, lai varētu nodrošināt līdzekļu iesaldēšanu. CSDD sankcionējusi ITER Latvija piedarošās 9 Mercedes-Benz markas automašīnas. Savukārt Latvijas jūras administrācija iesaldējusi uzņēmuma 12 metrus garo motoru jahtu ar ETI. Cik traucēta šobrīd ir ITER Latvija darbība, vadītājs Juris Savickis skaidrot atteicās, sakot, ka neusticoties žurnālistiem. Finanšu un kapitāla tirgus komisija konkrēto gadījumu komentēt nevarot, taču norāda, ka arī ar sankcionētu personu kontrolētiem uzņēmumiem, kāds ir ITER Latvija, sankcijas faktiski nozīmē darbības pārtraukšanu. Būtībā tās sekas ir tādas pašas kā sankcionētām personām. Tas nozīmē, ka līdzekļi tiek iesaldēti šādiem uzņēmumiem un viņiem netiek darīt arī pieejami saimnieciskie resursi. ITER Latvija pati dabas gāzi Latvijā jau vairākus gadus nepiegādā un galvenais ieņēmuma avots tā ir dividendes no Latvijas gāzes. ITER Latvija ir īpašniece 16% Latvijas gāzes akciju. Latvijas gāze LTV atbildēja, ka pēc padziļinātas pārbaudes esot secināts, ka uzņēmums arī turpmāk ITER Latvija drīkst izmaksāt dividendes. Tas gan ir pretrunā ar FKTK pārstāvi Markovska teikto. Visi šie ienākumi, ko sankcionētā persona saņemtu, būtu iesaldējami. Respektīvi, viņi netiktu nodoti sankcionētam uzņēmumam vai jau neizsniedzot teiksim, šīs dividendu maksas vai attiecīgi tad nodrošinot šo līdzekļu iesaldēšanu jau attiecīgi banku kontos. Jā, nekādus labumus sankcionētā personā nevar saņemt. Vienlaikus Markovskis norāda, ka pašai Latvijas gāzē sankcijas pret ITER Latviju būtiskas sekas nerada. Problēmas būtu gadījumā, ja ITER Latvija piederētu vairākums Latvijas gāzes akciju. Māris Klūgainis, Kupčs, Latvijas televīzija.